It's Achim Goles from Austria. Make some noise. Applaus. Svi prijatne. Unikal prijatne. Hey, hey. 3, 2, 1. Go! Go! Odbila je šubridir Portugal s Varsave s Vindijano Roča Arvado obskočamo Atomu Viš da boješ Tri stastovani gadi Dio Bartels Lijas aktivist Daja bez dins, lajka runaja. Odeg čalim, kogur paprasio broja. Dokument. Sport pozitiv, idete me. Gam vizualu, gam veselu. Kalara, him! Ljota jezeri, Hongkong, Spasa. Ljot, 12 noć. Daj ove svine šeja kategore, ljudi interesanti do finala, vidi dvoratna, kvac firma iz lič šejene, od Vega Šijestre. Da toga je ramenska daska, Viviano Roče, usta su spriješu. Nu tātad, kurš ir ar Achimu Goles, kas ir tajā galā? Ir kāds? Neviens. Kurš ir par Viviano Roče? Un kurš ir par Čumči Man? Gana daudz, gana daudz. Bet austriets nav ne ar ko smikāks par pārējiem. Austriets ar citu līdzīgi kā Viviano, viņš piedalās arī freestyle pasaules čempionātos. Pārstāv Austriju, līdz ar to tāds ļoti vispārēji attīstīts ielu vingrotājs. Tas uzdevums finālā ir ļoti sarežģīts īstenībā, teikšu godīgi, mēs uztaisījām ļoti sarežģīgu finālu. Nu nekā redzēts, ja mēs gribam beigās redzēt, kā viņiem vienkārši, nu, viņi būs uz pilnīgi spēku izsīgumi, ja viņi tagad cīnās par uzvaru. Un pats ir svarīgākais tas, ka mums ir divi fināls krējieni, un labākais laiks ar diviem fināls krējieniem būs uzvarētājs. Tātad tagad notiek cīņa par pasaules čempionu titulu. Un šeit arī Grimru Trojts, pērts arī ar jaunajiem faniem blaks. Bet visi jaunie noteikti notikumi ir šeit centrālajā laukumā. Un Viviano vēl 5 reizes jāpievēlkās. Un jānoies Lucky Bars. Dāma! Bet tā, nu ko, negaidīti, ja? Negaidīti mūsu Chang Chin Man no Hongkongs izraujās vadībā. Niečo nāhem, paiš! Good! Viņam sako Achim Goles. Starp citu gribu teikt, ka Āzija ļoti nopietni sāk dominēt ielu vingrošanas freestyle sacensībās, kā mēs redzam, ir arī finālā spēku un izturības kategorija. Ojā, ojā. Man vienmēr jautā, kurā valstī spēcīgākie ielu vingrotāji. Gribu teikt, ka freestylā viens no pasaules labākajiem ielu vingrotājiem divkārtais pasaules kalas ieguvējs ir tieši latviets Daniels Laizāns. Bet, ja mēs skatāmies kursumā uz tādu īpatsvaru, tad ļoti daudz ir Francijā spēcīgi freestyleri, Krievijā, Amerikā un arī Latvijā. Latvijā arī, protams, mums ir viss spēcīgākais organizators no Latvijā un pasaulē. Nu, jā.
Tā varētu to teikt. Savukārt skatītāji, kas sautur talpā nāciet šeit tribīnēs, vēl ir gana daudz vietu. Un šis ir fināls pasaules čempionāts ielu vingrošanā, spēkums izturības disciplīnās. Jā, 100%. Oi, grūti mēs to finālu uztaisījām, ļoti grūti. Nu, daudz vingrinājums. Bet ir tā, ka šitie, nu, šis skrējiens ir tādā, nu, mēs sarindojam viņu stopā, ja, tur nākamais skrējiens ir tie trīs top spēcīgākie, un sapcīt, visi trīs ir poļi, vai interesanti, jā. Nu, poļiem ir ļoti izteiktas tieši spēku un izprības sacensību kategorijas ļoti daudz, un, bet tas ir mūsu Hongkongas draugs normāli iet uz priekšu, vispār pat nav iesvītas. Vesa mierā, it kā rulējot roto. Protams, mums būs arī dāmas, trīs ļoti spēcīgas dāmas, am fināls krējienā. Tas būs tiešām ļoti interesanti. Ir ļoti žāl, ka netika nākamā skrējiena sieva, nākamā skrējiena dalībnieka sieva. Jā, tā mums būtu laulāts pāris finālā. Jā, bet šodien nekā. Keču nākiem! Nu, tātad tu būsi vienīgais laulātais pāris ar Sandu, kas, nu, ir finālā. Tieši tā. Nu, ko, kvalsies Hongkong, kustās uz priekšu ļoti nopietni. Chang Chin Man no Hongkongas ir pamatīgi atrāvies. Ļoti pārveicinoši. Redzam arī viņa sejā izsīkumu. Viņš dod uz pilnu klāpju. Atceros, tad, kad viņš izpildīja šo noslēdzošo uzdevumu, viņam ļoti labi veicās. Jācer, ka būs vēl palīdz spēks. Šobrīd kājas tiek dedzināts. Pēc tam būs roku uzdevums. Un atkal kājas un beigās rokas. Un trenārs Koris jau zina, kur ir fotogrāfa fotoaparāt stāvēt. Viņš zina, ka jāstāv uz beigām, tad, kad būs tās īstās bildes. Ne? Viņš jau to zina. Nu, kādam tās īstās pilnas pienāk jau vidusītī, kā mēs redzam. Ļoti cīnās dalībnieki, bet mālači visi mālači. Guys, we are with you. Nu, ko? Rīgā uztaisām troksni! Jawohl! Jānovac pa kasti, un tad vēl stienes, bet šis ir viens no grūtākiem uzdevumiem vispār šajā sportā. Sauvāki! Jo, tad ir brīdī, kad viņš no saušanā nedrīkst ar kājām pieskarties pie šīta savas konstrukcijas. Un mēs redzam, ka visi dalībnieki lēnām ir noķēruši Hongkongas pārstāvi, kurš ir iztukšots. Uztaisam troksni visiem dalībniekiem! Let's go, let's go, let's go, let's go, guys! Ah, yeah! You got it! Ah, yeah! Weiter! Ah, yeah! Pasaules čempionāta fināls! Viens no trim fināls trējiem, divi fināls trējiem vīriešiem un viens sievietē. Un mūsu dalībnieks no Hongkongas ir atrāvies un ir jau pie jumpboxa. Ah, yeah! Trakākais viņš sagaida pašās beigās, kad viņš nonās uz pievilkšanās stieniem. Es pat negribu domāt, ko viņi rīt jūtīs. Ir kā tam struši pārrotas pāris. Es domāju gan, jā. Come on!
viņi iet šeit uz maksimumu. Cik tu mūs sasienīs, ka viņi tik arī ir. Pēc to mēs redzam arī pagurumu Hongkongs par savu sejā. Bet viņš cīnās, Let's go, let's go! Good! Multikvā ir cilvēku mērīgi valdi apīgi. Domā, kas tad tur? Nu ko, Rīga, dodām vēlreiz roksni! Roksni! Kamā, Rīga! Un beigu galā rezultāti var būt ļoti blīvi, jo gan Portugāls, gan Austrijas pārsāvs jau ir tikuši līdz piekupēšanai. Edvards Zūliņš priekšā, tad jau līdzenīgais pievilkšanās stienis. Samaikā viss kopā šitā ritmiņā plauks, 3, 2. Vēl 20 reizes Hongkongs dalībniekam jālec uz kasti. Uff! Yes! Tieši tā! Lep! Arī Rolandus ir ieradies ar savu aparātu. Arī viņš zina, kad ķert, kur ķert. Īsto brīdi, īstās emocijas. Taču izlaiks, ka viņš man nedzird. Starp citu mēs tādēļ mazai izklaidēm var pateikt, ka mēs ar Ilvi Ingrošanas komandu, kad agrāk braucām uzstāties, mums vienmēr bija savs muzikālais miks, un šitas bija kaut kur pa vidu. Un tad mēs tā skatītājs vienkārši. Nu, saitos kā ar Māri, slēžiņu vecas slēdi. Māri, man arī tik grūti izrunāt to uzvārdu. Kas to būtu domājis? Saitos kā ar Māri vecais laikos. Tas ir labs vadītājs, tas ir tas, kas var pāsistēt tiesnesim, organizatoram, visiem, vai ne? Ja kas arī dalībniekiem var asistēt. Šodien mēs to pierādām, ne? Vislabāk. Ja nepieciešams, čekija saka tagau cārā, snīk vai mārinās iekšā, mēs esam gatavi pievienoties. Bet nu, Hongkongs pārstāvs! Vēl divas reizes! Vūūū! Kuri ir par Hongkongas pārstāvi? Jūs esam troksni! Go, go, go! Come on, Rīt! Get you! Un? Viņam vēl ir četras! Vēl četras reizes! Edgar, es teicu, fināls ir ļoti sarežģīts. Bet starp citu, es pačukstēšu, ka tie, kas nākamie, tie trīs kiborgi ir, nu tie paši kiborgi. Es domāju, ka viņi baigi ātri to visu izdarīs. Es pieļauju, ka kāds ies vienkārši pīpējot. Nu tā. Nu, ne gluži, bet tur būs ātrums, tur būs emocijas un viss, protams. Bet, protams, arī šeit. Bet mēs tomēr turpinām. Rīgā, make some noise!
Uztaisam aplausus šiem diviem dalībniekiem! Uztaisam troksni! Lai tie decibela burbulīši nes viņus augstāk un palīdz izpildīt šos uzdevumus! Austrijas, iet un atbalsta Viviano starp citu visu dienu. Okay, ja, habt gerade meine Runde noch gesehen hier im Video. Danke fürs Zuschauen, falls ihr noch Fragen seid erstmal. Ich bin jetzt mit Platz 5 am Ende dran gewesen. Also, ich habe den Platz 5 bekommen. Bin eigentlich voll zufrieden damit, dafür, dass ich eigentlich statisch trainiere und mich jetzt auch nur 3,5 Wochen vorbereitet habe, ist das eigentlich echt in Ordnung. Ich bin voll zufrieden. Mein Ziel war es eigentlich nur ins Finale zu kommen. Und ja, genau. Ich bin jetzt hier noch auf dem Competition-Platz. Bruder, oh, sorry. This is Parks. Check him sorry out. Sorry about... Check him out on Instagram. Yeah, thank you, bro. Thank like, you. I'm leaving right now. Okay. See you tomorrow. See you tomorrow. I'm gonna... Okay, weiter geht's. Wie gesagt, Platz 5. Ein paar Sachen hätte ich vielleicht besser machen können. Ein bisschen schneller hätte ich vielleicht angehen können. Es war dann eigentlich noch was im Tank zum Schluss. Genau. Ein paar Sachen waren noch nicht ganz so perfekt angekündigt im Vorhinein. Es war dann in der Praxis ein bisschen anders als angekündigt, teilweise, aber im Großen und Ganzen bin ich eigentlich auch mit dem Wettkampf jetzt zufrieden. Und genau, ich sage danke fürs Zuschauen und wir sehen uns dann wieder im ganz normalen, im nächsten Video. Bis dann. Ciao.